Šajā brīdī turpināsim par lēkāšanu. Mēs zinām, var lēkāt aiz prieka, var lēkāt priekam, protams, bet bieži vien šāda lēkāšana arī, diemžēl, var novest pie traumām. Šā gada aprīlī Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā nonākuši 48 bērni, kas traumas guva batutos. Batutos gūtās traumas ir pieskaitāmas pie tādām, kas varētu arī nebūt, ja vienlaicīgi tiktu padomāts par bērnu drošību. Un plašāk pastāstīs Uldis Birziņš. Evīša Steinerts savu dēlu Danielu šovasar plāno iepriecināt, iegādājoties batutu. Doma ir vairāk iegādāties. Kā lai saka, Omei un Opim ir tā kā māja, un tā kā tur arī to batu tārā var uzstādīt, ka ciemojas tā arī var palēkāt. Tikmēr Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā ārsti par batutiem nav sajūsmā. Šā gada aprīlī slimnīcā nonākuši 48 bērni, kas traumas guvuši batutos. Ik gadu batutos tiek gūti nopietni sasitumi, arī kaulu lūzumi. Piemēram, lēkajot pa batutu arī tiek noņemts nost, nezinām iemeslu pēc, ja, tiek noņemts tās aizsarga apmalītes, kas ir uz atsperēm paredzētas. Un bērns lēkajot, šajā gadījumā liela pusaugu meitene, viņa ievēra to pēdas locītavu tieši starp tām atsperēm, ieķērās un guva vaļai mežģījumu. Ja, tātad ļoti nopietni smaga trauma. Diemžēl arī bijuši varianti par to, kad lēkajot, ja, krīt, ja, salauž roku, ir bijis mugurkaula lūzums šādā veidā. Fizioterapeita Arta Ūdra stāsta, nereti batutā gūtā trauma bērnam rada problēmas visu vasaru. Nevarēs ne peldēties, ne kārtīgi izskrieties. Ieģipsēta kāja nav nekas patīkams. Tie ir divi mēneši staigāšana ar kruķiem, ar ģipsi, un kam seko ilgs rehabilitācijas periods, kas var būt lēna kustība izstrāde, lēnām ir jāatjauno normāla gaita, līdzīgi arī rokām, ja ir roku lūzuma, tad arī ir jāatjauno roku kustīgums, muskultūras spēks. Atkal jāatjauno tās prasmes, lai varētu normāli piedalīties ikdienas aktivitātēs, rakstīt, piedalīties skolā, līdz ar to tās traumas, atvesļošanās ilgst vairākus mēnešus pēc traumām. Lai mazinātu traumatismu, ārsta aicina vecākus būt atbildīgiem un ievērot ražotāju noteiktās batutu lietošanas instrukcijas. Batutā nelākāt vairākiem cilvēkiem un nelietot tos bez aizsargtīkliem. Ir noteikts, ka batuts jānovietot vismaz vairākus metrus attālumā no ēkām, no dažādiem priekšmetiem uz līdzenes, stabilas virsmas un tā tālāk. Bieži ignorēja. Kliedzošākie varianti ir bijis, piemēram, situācija, kad atved bērnu, kurš lēkājot pa batutu jaunbūvē, jā, ir nolikts batuts, kamēr vecāki būvē māju, tikmēr bērniņam izklaid, noliek batutu blakus būvgrūšu kaudzē. Bērns lēkā, pārkrīt pāri, uzdurās uz armatūras stieņa. Nākamā lieta – lēkā 2, 3, 4, 5 un vairāk bērni. Jā. Mazie apakšā paslēpjās no saules, lielie pusauģi brāļi māsas rīko tusiņu, kurš augstāk uzleks. Jā. Mazais sēž apakšā, lielais viņam uzlec virsū uz gauz, dabūs smadzeņas atricinājumu. Lai mazinātu traumatisma risku, Evī nolēmusi uzmanīgi izvēlēties kādu batutu pirkt Danielam. Skatīšos jau vairāk, protams, ka to drošību, lai bērns nevar izkrist, apdauzīties. Un drošība, jo, protams, ka bērnam ir pirmajā vietā, jo visādi mazums var gadīties. Batutos gūtās traumas pieskaitāmas pie tādām, kas varētu arī nebūt, ja vienlaicīgi tiktu padomāts par bērnu drošību. Uldis Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.